Labvakar! Minimālā gaisa temperatūra aizvadītajā naktī un saulēktā bija no plus 2 grādiem vietām Latgalē un Madonā līdz plus 14 grādiem dažviet valsts rietumu un centrālajā daļā. Tik silta nakts šogad aizvadīta pirmo reizi. Dienas vidū plus 19, plus 23, mazāk Rīgas līča Kurzemes piekrastē. Dienvidu austrumu vēža brāzmās pastiprinājās līdz 9,15 metriem sekundē. Kad laikapstākļi gaidāmi nakts laikā naktī debesis būs diezgan mākoņienas un šur tur valsts saustrumos, iespējams arī īslaicīgs lietus. Vidzemē un Latgalē plus 8, plus 12, mazliet siltāka nakts gaidām Rīgā un Zemgalē no 12 līdz 14, Kurzemē 11, 13 grādi un naktī saglabāsies lēns dienvidvēžs 4 līdz 8 metri sekundē. Dienas laikā debesis būs daļēji mākoņienas, lielākoties valsts teritorijā rītdiena ir gaidāma saulaina, tomēr Kurzemes pusē gan ir gaidāmas nevien lietus, bet arī pērkona negaiss. Šur tur arī Vidzemē dienas laikā īslaicīgi uzlīs. Bet kopumā diena gaidāma ļoti silta. Vidzemē un Latgalē no 21 līdz pat 25 grādiem, par dažiem grādiem siltāks būs valsts centrālajā daļā 25-26, plus 22, plus 25 grādi gaidām arī Kurzemē, kā arī dienas laikā dienvidvējuši 6 līdz 11 metri sekundē. Un medicīniskais laiktips rīt otrais, un tas būs labvēlīgs. Rīgā nakts laikā iespējams īslaicīgs lietus, bet diena gan tiks aizvadīta bez nokrišņiem. Naktī plus 13, plus 15, dienā no 25 līdz pat 27 grādiem saglabāsies dienvidvējuši 4 līdz 11 metri sekundē. Kāda laikapstākļa gaidāmi turpmākās divas dienas. Sestdienas naktī debesis mākoņies ir gaidāms lietus un arī dienas laikā šur tur līs un dažvieta gaidāms arī pērkona negaiss. Nakts laikā no 7 līdz 14 grādiem dienā 12-27, austrumvējuši 7 līdz 11 metri sekundē. Svētdien diezgan līdzīgi laikapstākļi nakts laikā plus 6, plus 13, dienā no 9 līdz pat plus 20 grādiem. Debesis daļai mākoņienas, šur tur arī svētdien gaidāms īslaicīgs lietus un diena būs mazliet jau vējaināka ziemeļa austrumvēša 10 līdz 15 metri sekundē. Laikziņā šobrīd tas viss palieciet kopā ar Latvijas televīziju, jo tūlīt raidījums 4. studija. Visu labu!